piespēle griezīšu izpildījumā. Nav gan neviens Slovāks gatavs bumiņu pārķert. Orste. Aizvārtē Animānis uz griezīti un Gustavs griezīts ar trešo mēģinājumu. Tomēr pārspēja Kohutu gūstot savus pirmos vārtus pasaules čempionātos. Pasaules čempionāta debitants savā sestajā spēlē gūst vārtus un atjauno minimālu pārsvaru Latvijai. Un arī Danielam Anim punktiņš par rezultīvu piespēli. Arī viņam tas ir pirmais punkts pasaules čempionāta fināla turnīros. Arī viņš ir pasaules čempionātu debitants. Ar augumu labi nospēlē Daniels un izdod piespēli griezītim. Gustavs labā pozīcijā saņem bumbiņu un nekļūdīgs metiens. Tā kā divi no četriem debitantiem tiek pie saviem pirmajiem punktiņiem.